Un, lai mūs ievestu šajā sajūtā, mums šeit kopā ar mums ir brīnišķīgās laiksnes meitenes. Un ar viņām kopā mēs varēsim līgot, bet pa to laiku būs jāredz tas saulītes rietēšana. Es nezinu, vai mākonīši to atļaus, kādēļ viņi atļaus. Es domāju, ka neļaus patiesībā. Redz, tā saulīte pēc dažādiem avotiem šovakar riet 22 un 24 minūtēs. Citiem avotiem 28. Vai 22 vai 26, kā nu kurā vietā saka mums priekšā internets. Es domāju, mēs katrs sajūtīsim savu iekšējo sauli. Tieši tā, jo mēs viņu tur caur mākoņiem tāpat neredzam, vai ne? Jā. Bet mēs zinām, ka viņi tur ir un viņi tūlīt pēc kāda brīža aizslīdēs aiz apvāršņa. Man ir jāatzīstās, ka es esmu, godīgi sakot, pirmo reizi ar pīpi uzjumta, jeb saucot lietas īstajos vārdos ar ozolu vaiņaku uz skatuves šādā pasākumā, kad ir saugrieži. Un tāpēc es gribētu, lai Laura man izstāsta, kas tagad tiks darīts un kā tas notiks, kas man ir jādara. Tā, pēc mūsu tradīcijas. Saule gada īsākajā naktī izcīna sīvu cīņu ar tumsas spēkiem. Diemžēl zaudē, jo ja šī zaudējuma nebūtu, tad dabas cikls neatjaunotos. Un ir vajadzīga šāda aiziešana. Daudzās citās tautdziesmās to sauc par to, ka saule savu meitu dod pie vīra, pie dieva dēla, un tās ir viņu kāzes, un ir vēl daudz dažādu tādu metaforisku skaistu apzīmējumu. Bet galvenā doma ir tāda, ka saulē rietot, ir jāiekurina ugunskurs, kas ir saules vietnieks šeit uz zemes, gaismas nesēs. Gaismas turpinātājs. Gaismas avots šeit uz zemes. Un līdz par tam brīdim, kamēr saulīte cīnās ar tiem tumsas spēkiem, līdz tam pašam brīdim šis ugunskurs ir jāuztur dzīves, un pa visu šo laiku, kamēr mēs saulīti sagaidām, atkal uzlecam, ir jāveic dažādi Jāņu nakts rituāli, dažādas norises. Mums ir jādzied, mums ir jāspried raganas skrējienā, mums ir jāzīlē, mums ir jādanco, mums ir jāēd sieras un jādzer avus. Un to visu mēs šonakt arī darīsim šeit. Bet tas šis brīdis ar saules pavadīšanu un pēc tam īpašais brīdis ar saules sagaidīšanu, ko mēs jau nākamajā rītā veiksim otrā Daugavas krastā, tas ir ļoti svarīgs Jāņu nakts sastāvdaļa. Un tāpēc ir šis stāsts par to, ka Jāņos nedrīkst gulēt, ka Jāņi nedrīkst nogulēt. Dažādi iemesli dēļ šī tā viena nakts, kur dabai ir vajadzīga mūsu palīdzība. Kad mēs ar savu klātbūtni uzturam un palīdzam gaismas spēkiem uzvarēt. Un tāpēc jūri tā kā uguns iekurināšana, vienmēr uguns, kura veidošana, lāpes un tādas lietas ir bijusi vīra tiesa. Es ļoti labprāt palūgtu tevi doties šobrīd pie uguns, palīdzēt tur mūsu mākslinieciskajai vadītājai Mārai Melēnai ar visiem šiem procesiem. Un es savukārt palikšu te kopā ar mūsu saules pavadītājām burvīgajām meitenēm no laiksnes. Un sazinamies, skatamies, kā tur mums notiks tas viss. Labi, lai notiek, es iešu sargāt Māru, palīdzēšu, cik varēšu, un tad nākšu apakaļ un droši vien pastāstīšu, ko es esmu redzējis un kas tur ir noticis. Un visi lūdzu, visi Jāņa bērni, kas ir spējīgi, lūdzu dodaties pie lielā ugunskura, jo tur notiks galvenā tātad šī visi rituāli ar saulītes pavadīšanu. Iedomātā saule aiz mākoņiem rietēs kaut kur tur zem tilta, apmēram tajā virzienā, kur šobrīd rāda mana roka. Tā kā uz to pusi jūs varēsiet vērsties saulīti pavadot, un mēs šeit ar laiksnes meitenēm mēģināsim radīt jums šo visu atmosferu un droši cietiet līdzi. Dīvējādi saule, tai kā tad kalnā itēt klējāji, rārīvi rā.
Šī ir tā reize, ka jums ir jābūt daļai no šī visa. Paldies, mīļš, ka jūs mūs klausāties šeit pie skatuves, bet lūdzu neaizmirstiet, ka jūsu tiesa ir tur pie tā uguns, kur jums ir saulītē jāsagatavo vieta, kur mitināties visu šo nakti un paskatieties, kā laiks un dziedāšana tie tumšākie mākoņi vajadzētu uz jūras pusi. Varbūt būsim izmūši, bet jūrā gadījumā. Kīpjus jūs visi dodaties šobrīd no mazās skatums, tad dodaties pie lielās jāņakums, un tur godam turat to sveci un to gaismu, lai saulīti vēl
Saulē 2:15 šajā pusē, šai zemes pusē, un tad jau mēs viņam pavadīsim līdz rītam.